Par atbildību, sodu un arī palīdzību liek domāt nākamais sižets ar skaudru informāciju. Neilgā laikā mediķu redzeslokā nonākušas divas mazgadīgas meitenes, kurām iestājusies grūtniecība pēc iespējams izvarošanas. Turklāt abas meitenes apgalvo, ka šausminošo noziegumu pastrādājuši viņu tēvi. Vienā gadījumā ir sākts krimināla process, stāsta Līva Rauhvargere. Februāra beigās pie Austrumu slimnīcas speciālistiem vērsās 14 gadu veca grūtniece. Sarunās ar ārstiem meitene stāstījusi, ka grūtniecība iestājusies pēc tam, kad viņu izvarojis pašas tēvs. Vizītes mērķis – izdarīt abortu. Tā meitene pat negribēja to veikt. Viņu gribēja piespiest veikt māte, bet sanāca pavisam savādāk, jo vienkārši meitene ļoti labi apzinājās grūtniecības laiku un apskatoties, grūtniecības laiks jau bija lielāks par 12 nedēļām, ja, kas liedz veikt legālā ceļā šo grūtniecības pārtraukšanu. Kamēr nevar izdarīt DNS analīzes, tikmēr nevar zināt, vai meitenes teiktais ir patiesība. Pie izmeklēšanas nopietni ķērusies policija. Informācija tika saņemta no medicīnas iestādes februāra beigās, tika uzsākts krimināla process uzreiz. Ir arī aizdomās turumā persona, kas šobrīd atrodas apcietinājumā, kas ir meitenes tēvs. Un process ir uzsākts par nepilngadīgas personas izvarošanu, kas draud par šādu noziegumu draud cietumsots no 10 līdz pat 20 gadiem. Nesen Austrumu slimnīca saņēmusi telefona zvanu no kāda krīzes centra par teju identisku gadījumu, kur meitene arī it kā palikusi stāvoklī pēc tam, kad viņu seksuāli izmantoja tēvs. Uz doto brīdi mēs vēl neesam redzējuši ne meiteni, ne viņas dokumentus. Ja? Un līdz ar to tā runāšana ir nu, tāda pilnīgi nekonkrēta un neprofesionāla. Tas, ka šie gadījumi nav vienīgie, bez šaubām, ja? Manā praksē ir bijuši tādi gadījumi, pietiekoši daudz 30 gados, jo lielāko daļu izvaro patēvi, tomēr tie nav īstie tēvi. Pērn policija konstatējusi 50 bērnu izvarošanas gadījumus un 39 situācijas, kad bērns cietis no kāda pieaugušā vardarbīgajām vēlmēm apmierināt savas dzimumtieksmes. Pasaules pieredze rāda, ka visbiežāk seksuālie varmākas ir tieši tuvinieki vai cilvēki, kas līdz tam uzskatīti par draugiem. Krimināla psiholoģa Dace Landmane praksē redzējusi visdažādākās sekas, kādas bērnos atstājusi seksuāla varmācība, taču ar gadījumu, kad meitenes spiesta laist pasaulē sava tēva bērnu, līdz šim nav nācies sastapties. Jebkurā gadījumā, ja tas bērns nāk pasaulē, es nezinu, kā lai tagad modulē to situāciju, bet šis bērns mūžīgi būs, tā mammai šis bērns būs kā atgādinājums. Kas, ko, kā, un šīs sekas šai sievietei vispār nav prognozējums. Tāpēc šādos gadījumos kritiski svarīgi ir ģimenes un tuvinieku attieksme un nepagurstošs atbalsts. Tad, kad uzzina no kādām institūcijām, ka iespēja vardarbība ir notikusi, viņi grib sīgi un smāk uzzināt no bērna, kas ir noticis. Tad ir tāda vecā grupa, kas vaino bērnu. Varbūt viņi to īsti neapzinās, bet nu, tad ir kur tu gāji, ko tu darīji. Un tad tādam bērnam, kurš cieta no seksuālas vardarbības, viņam tā ir vainas sajūta. Un ja vēl vecāks viņam šo vainas sajūtu uzliek, nu tad mēs viņu varam pazaudēt. Tāpēc speciālisti aicina arī vecākus nekautrēties vērsties pēc psiholoģiskas palīdzības un padomiem, kā vislabāk palīdzēt savam bērnam atgūties no traumas. Līva Rauhvargere, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.